Esiet sveicināti, skatītāji! Esmu ievērojis, ka tos cilvēkus, kuri lasa Bībeli, dodās uz baznīcu, tic visaugstākajam spēkam, daļa sabiedrības uzskata par tādiem kā citā pasaulē dzīvojošiem, ka tie cilvēki ir konservatīvi un viņam nevar būt nekāda saistība, piemēram, ar modi, ar biznesu, ar sevis attīstību. Bet lūk, apgādes zvaigznes ABC ir izdevis grāmatu 25 bībliski panākumu likumi, kur tiek apgalvots pretējais, ka ar Bībeles palīdzību cilvēks var attīstīties gan pašizaugsmē, gan arī biznesā. Pirmo reizi, atverot šo grāmatu, mani ieintriģēja nodaļa gudrības likumi. Šīs nodaļas pirmais likums – iespēju likums. Šeit ir citāts no Mateja evaņģēlija, jo viņš liek saulē uzliekt pār ļauniem un labiem, un lietum līt pār taisniem un netaisniem. Interesanti šo citātu skaidro grāmatas autori. Visi cilvēki dzīves laikā var uzlabot savu stāvokli. Tas vai ir bijusi iespēja iegūt izglītību, kultūras un sociālā vide, kāda esam auguši. Visu dzīvē mēs varam mainīt. Nekas nav akmenī iecirsts, iespēju mums ir, un tās ir daudz. Viena lieliska iespēja mums ir šodien – sarunāties ar vienu no grāmatas autoriem – Viljamu Duglasu. Mēs priecājāmies intervēt autoru no Brazīlijas, to mēs darām pirmo reizi. Bet kas ieinteresēja jūs atbraukt uz Latviju? Esmu pagodināts, ka man ir iespēja ierasties Latvijā. Esmu pat iemīlējies tajā. Ir liels gods, ka mani atbalsta lielākā izdevniecība Latvijā. Mani draugi Latvijā. 1920. Gados vairāki latvieši izceļoja uz Brazīliju. Līdz ar to mani ir draugi arī latvieši. Grāmatas apakšvirsraksts saka, ka kā izmantot Bībeles gudrību, lai pārveidotu savu karjeru un biznesu? Kāpēc tas būtu jāpārveido? Ja tu domā, kā uzlabot savu karjeru, pelnīt vairāk naudu, tikai tu pats vari tajā ieguldīt, pats vari sevi audzināt. Un ja cilvēks ir gatavs mainīties, tad šī grāmata var palīdzēt viņam. Grāmatas galvenā būtība ir, ka tā nerunā par reliģiju. Cilvēkus var biedēt tas, ka tā ir saistīta ar Bībeli. Es neesmu priesteris, ne mācītājs. Es esmu federālais tiesnesis Brazīlijā un pasniedzējis universitātē. Grāmatas pirmajā daļā ir minēti 7 galvenie grēki ceļā uz panākumiem. Piemēram, steigas grēks, alkatības grēks, darba prieka trūkuma grēks. Tie tādi grēki, ko varētu piedēvēt mūsdienu cilvēkam. Tad lūk jautājums no bībeliskās puses. Vai ir iespējams dzīvot bez grēka? Attiecībā uz grāmatu nav jāsaprot tā, ka tas grēks ir saistīts ar reliģiju, bet gan vispār katra dzīve. Piemēram, skaudības grēks. Kad cilvēks ir skaudīgs, viņš nedzīvo savu dzīvi. Viņš dzīvo otra cilvēka dzīvi un tad pats nav laimīgs. Tad tiešām no tā, ka cilvēkam jāpiedzīvo šis grēks, jāizjūt, lai pēc tam mainītos uz augšu. Kad tu sastopies ar dzīves grūtībām, tās tevi pārveido par labāku cilvēku. Kāds ar sekot Bībelē, lai kalpotu Dievam. Tas ir mans piemērs, un es gribu viņam kalpot. Bet arī ateisti var sekot Bībeles likumiem nevis tāpēc, ka viņi neticētu, ka Dievs pastāv. Bet ja viņi izmanto šīs gudrības, viņu dzīve var uzlaboties. Viens piemērs ir, Dievs saka, ka pret otru cilvēku ir jāizturas tā, kā tu gribētu, lai pret tevi izturas. Tie arī ir panākuma likumi, un tā ir gravitācija. Tu vari neticēt gravitācijas spēkam, bet tāpat tu ar viņu sastapsies. Tas parādās arī tavā ikdienas dzīvē, piemēram, laulībā. Es pret savu sievu izturos tā, kā gribētu, lai viņa izturas pret mani. Tas strādā un esam ļoti laimīgi. Grāmatas otrajā daļā ir dažādi likumi, kas tiek sadalīti 5 nodaļās. Kopā tādi 25, piemēram, gudrības likumi, darba likumi, godīguma likumi, attiecību likumi, personīgās izaugsmes likumi. Kā notika šis process, atlasot Bībelē šos fragmentus, kas tiek grāmatā arī minēt kā piemēri? Es meklēju kaut ko vienkāršu, ko cilvēki varētu izmantot. Galvenās pamatidejas. Dzīvē ir cilvēki, kuriem ir daudz naudas, bet viņi jūtas neveiksmīgi. Vai arī cilvēki, kuri daudz strādā, bet neko nesasniedz. Nepietiek ar to, ka cilvēks strādā, viņam jābūt arī godīgam. Taču, ja būs godīgs cilvēks, bet nespēj strādāt, tad ar to vien nepietiek. Veiksmes piemērs ir 4 pilāri. Piemēram, grāmata ir veiksme, un te ir 4 atbalsti. Ja vienu noņem, tad grāmata krīt.
Pirmais ir daudz strādāt, otrais – prasme strādāt, gudrība. Trešais – godīgums, lai uz tevi var paļauties, uzticēties. Bet godīgums bieži tiek saprasts kā reliģisks aspekts, taču arī Itālijā mafija prasa uzticību. Arī mafija ir savs ētikas kodeks. Un tā ceturtais pilārs ir labums citiem cilvēkiem. Ja tu izņem vienu no pilāriem, tev nebūs veiksme dzīvē. Ja ir tikai trīs pilāri, tu strādā, sasniedz rezultātus, bet kā cilvēks nebūsi patīkams, tad cilvēki sāks izvairīties no tevis. Ko nozīmē harmoniskas attiecības ar naudu? Mūsdienās ir novērots, ka cilvēki, kuriem ir daudz naudas, ir tieši nelaimīgāki. Ir veikti vairāki pētījumi, ka cilvēki, kuriem ir daudz naudas, jāpērk zāles pret depresiju, bet nevar nopirkt veselību. Un tieši bagātiem cilvēkiem ir sarežģītākas attiecības ģimenē. To pierāda arī Bībeles gudrība, kas sarakstīta jau sen, ka mīlestība uz naudu ir problēma, un cilvēka dzīve nebalstās uz naudu. Nepietiek ar to, ka tu sevi visu velti naudai, bet pats esi nelaimīgs vai kļūsti slims. Es ceru, ka jūs iegūsiet tik daudz naudas, lai varētu labi dzīvot, pirkt lietas tik, cik nepieciešams, lai dzīve būtu piepildīta, bet nauda nebūtu dzīves prioritāte. Ko šīs grāmatas tapšanā deva otrs autors – Rubens Teišera? Līdzautors ir uzņēmējs, viņš darbojas vairākos uzņēmumos Brazīlijā. Mēs abi gribējām pateikt, ka Bībele nav kāda ļoti sena lieta, bet kā tā arī ir mūsdienīgi aktuāla. Esmu izdevis vairāk kā 46 grāmatas un vairāk kā 1 miljons ir pārdotas. Es esmu runājis ar vairāk kā 2 miljoniem cilvēku un gribu uzsvērt, ka var nelasīt Bībeli, bet izmantot tās gudrības, lai uzlabotu savu dzīvi. Kā radās interese par šo grāmatu 25 bībliska panākumu likumi? Pie maniem atnāca Hanss Bērziņš un Laura Streiss un stāstīja, ka Brazīlijā ir kāds ļoti, ļoti slavens autors, kur grāmatas tiek pārdotas 100 000, un ka viņam viena ir īpaši laba grāmata, kas varētu arī mani interesēt. Un tas ir, kā bībeliskos principus īstenot savā uzņēmēja darbībā, dzīvē, jā, no portugāļu valodas, tas nebija vienkārši. Grāmata tiešām ir tāda, no kuru es gribētu ieteikt izlasīt katram. Un, zini, tāpat kā ar Bībeli, tu vari pašķirt un meklēt atbildi. Es, piemēram, vēl vakar šķirstīju, un es domāju, labi, ir tas princips, tur vienu vaigu, tev tu griez otru vaigu, un kā nekarot, kā sevi, ja? Un es atradu atbildi. Jā, es atradu atbildi konfliktu risināšana. Ļoti daudz labu lietu arī jauniem cilvēkiem, tiem, kas iesāk. Gan jauniem cilvēkiem, gan arī uzņēmējiem, kurš jau ir biznesā un kurš ir lasījis šo grāmatu, mēs varam tikāmies dzīvības studijā. Bet jums ir liela pieredze uzņēmējdarbībā un arī dzīvē. Kas ir tas būtiskākais, kas jums palika atmiņā no grāmatas? Jo katrs noteikti paņem kaut ko savu. Ir svarīgi tās atziņas nepārvērtēt un šīs atziņas nemēģināt vienu pēc otras piemērot savā dzīvē. Svarīgi atcerēties ir, manuprāt, vismaz to, ka faktiski runa ir par vienu pilna spēka cilvēku, vai viņš ir runa ir par uzņēmēju. Runa nav par kaut kādu vienu vai otru vai trešā vai ceturtā vai pat 25, kā grāmatā, bet par vienu veselu cilvēku. Tas ir tas svarīgākais, ko es tev ļoti skaidri neizlasīju grāmatā, kā tas, ko es gribētu, ka tajā grāmatā tas ir uzrakstīts kā pirmais. Tātad mēs runājam par vienu cilvēku, kurš ir integrēts pasaulē ar visiem saviem trūkumiem, visām šīm 25 labajām atziņām, bet tātad kurš ir viens cilvēks pilnvērtīgs. Man šķiet, ka grāmatai lielā uzvara ir tas, ka ir vairāk līkumi, kurus mēs varam pielietot gan ikdienā, brīnišķīgs citāts, gan arī biznesā, uzņēmējdarbībā, un zem katru tā virsrakstī tā kā tāds secinājums. Es esmu atšķīris kliju likums, un secinājums ir izvairieties no sliktiem cilvēkiem, un autori nav atstājuši mūsu vienkārši domājot paši. Ir arī paskaidrojums. Jāuzmanās no tādiem cilvēkiem, kuri mēdz izmantot draugus, paziņas un kolēģus. Tos bieži var dēvēt par vampīriem, cilvēkiem, kuri dzīvo uz citu rēķinu. Un to mēs varam attiecināt gan uz biznesu, gan privāto dzīvi. Faktiski svarīgi, protams, ir, kā mēs visi tādi labi zinām, ja dzīve ir šobrīd šajā mirklī. Ja? Vija,
pavasaris ir pārmaiņu laiks, attīrīšanās laiks, sakārtošanas laiks. Jā, mēs gribam savu dvēseli, savu garu attīrīt, bet arī to fizisko apkārtni. Lielā tauka, katrs ir lielā pavasara tīrīšana mājās. Un tu zini, tas ir fenomenāli, bet ir viena grāmata, kas ir iegūsi no pasaules bestseller status, un ja paskatās Amazon bestseller topos, tad Marijas Kando grāmata kārtības maģija tur ir jau ļoti ilgu laiku. Tātad, ko Marija Kando dara? Pirmkārt, viņa palīdz cilvēkiem sakārtot mājas un atbrīvoties no lietām. Viņa saka, ka cilvēki lielākoties jūtas haotiski, varbūt pat nelaimīgi, no tā, ka viņiem ir apkārt pārāk daudz lietu. Jeb cilvēks ir apkrauts ar mantām. Papīri, grāmatas, drēbes. Un tad ir interesanti, ka viņa pa lietām runā arī reizēm ļaut lietām atelpoties. Kad lietas, ja viņas tās sakrāmētas, viņas tā kā ir mirušas. Es lasu ar lielu prieku. Un viņa ko saka? Tad, kad tu sakārto lietas ap sevi, tu atbrīvojies no ļoti daudz kā liekā apbrīnojamā veidā mainās tava dzīve. Nu, iespējams, ka mainās skats uz to dzīvi. Grāmatas, kurās ir darbs ar sevi, vienmēr ir dzeltenā krāsā, tur ir dzeltenā krāsa dominē. Savs spēks, jā. Nu, arī kā savu dzīvi sakārtot. Un latviešu lasītājiem jau ir pazīstams šis dzīvības spēks, Ciguna meistara Igora Kudrjavceva grāmata, un tagad šis skolotājs ir laidis klajā arī grāmatu krievu valodā. Arī šeit dominē dzeltenā krāsa, jo tur ir aforismu un atziņa. Pēc sveicināta dzīve, ļoti, ļoti skaista grāmatiņa, aforismu un atziņas nav arī dārga izlaidumiem. Nu, piemēram, ver, kur gribi vari lasīt. Bieži vien izrādās, ka viss pacilājošākais ir tieši ceļš, nevis mērķis. Tā ir, ceļš ir tas interesantākais mērķis pēc tam. Dzejoļu krājums Latvijai satura sakārtojums vairs nav jauns, bet tuvojas Latvijas simtgadi, un mēs tādā ļoti skaistā noformējumā ar grāmatzīmīti 2016. Gada absolventam laižam klajā patriotisku Latvijas dzejas krājuma. Nu, šeit ir daudz mūsu iemīļoti dzejnieki. Leons Briedis, Vilis Plūdons, Jānis Peters, Ziedonis, Vācietis, Breikšs. Labas dāvanas izlaidumiem. Labi, ka uz Latviju atbrauc labs autors, kurš iesaka citu labu autoru. Jā, kad Poenkinos, smalkjūtības autors, bija Rīgā, mēs viņam jautājam, nu kas Francijā vēl ir tāds, ko vajadzētu izdot? Viņš tā padomāja, viņš teica, ir viens brīnišķīgs rakstnieks, un tas ir Florians Zellers. Un mēs esam izdevuši tagad jau Floriana Zellera grāmatu Bauda. Grāmatu ir tulkojusi Agnese Kasparova, un ļoti, ļoti skaista, literāri augstvērtīga grāmata. Pilnīgi neiespējamā veidā mīlas stāsts, divu cilvēku attiecību stāsts, un paralēli Eiropas valstu attiecības, notikumi, tuvināšanās. Un pašā grāmatas sākumā autors galvenai varonei ieliek mutē tādus vārdus, ka nu, nevar būt tā, ka mīlestība ir tikai ķīmiska reakcija. Ja? Kā veidojas, kā brūk attiecības? Es vispār to grāmatu izlasīju nu, tā vienā elpas vilcienā. Tā ir no tādām grāmatām, kas arī ir ar pēcgaršu un gribas to ielikt savā grāmatu plauktā un neatbrīvoties no tās arī kārtojot māju. Ja vietu minēji garšu, tad nu, es nevaru nepieminēt jauno grāmatu un gribēju jautāt, vai pienāks tāda grāmata, kad atverot vaļā būs smarža, ēdienu smarža, jo, piemēram, gatavo īsti vīri, nu es šajā sarakstu laikam nekad nebūšu, bet ar ko šī grāmata? Nu, lieliski tu parādi, kas ir mērķa auditorija. Tu nevis pārēji pie ļoti vērtīgām kultūru vēsturiskām grāmatām, bet tomēr ņem šo te pavāru grāmatu gatavo īsti vīri. Kas šajā grāmatā ir dažādi ēdieni? Sviestmaizes, kartupeļu čips, šī dažādi sacepumi, bet kas te ir tas jaukākais? Ir grūtības pakāpes. Un pie katra ēdiena jūs varat atrast
grūtības pakāpe. Es domāju, ka tā ir attīstības pakāpe, bet tā ir grūtības. Jā. Zini, mēs kādreiz izdevām tādu Juronkuļa pavārgrāmatu. Tā joprojām ir bestselleris, jo to dāvina visiem Juriem. Tagad, kad Juri jau ir garām, es varu teikt, nāk Jāņi un Pēteri. Nezinat, ko dāvināt? Neko labāk, kā gatavo īsti vīri, un tad ejiet ciemos, un tad tur gan grills, gan viss pārējais, kas večiem pienākās. Tagad es tev paskaidrošu, kādēļ šīs grāmatas ir atliktas uz beigām, jo pēc izmēra šīs ir vislielākās, es taču kārtoju lietas. Mēs jau ar Andri pirms raidījuma parunājam, ka programmēšana nu reiz ir tāda lieta, no kuras mēs nu, neko īsti nesaprotam. Neticu virsrakstam, ka tas ir vienkārši. Bet šo grāmatu programmēšana, tas ir tik vienkārši. Skolēniem ir izdevusi labākā enciklopēdiju redakcija pasaulē, un tas ir Dorling Kinderslē. Viss par programmēšanu. Tik izskaidrojoši, cik vien tas ir iespējams. Un beigās vēl ir milzīgs, ir gan alfabētiskais, gan jēdzienu rādītājs. Nu, es domāju, tas būs liels atspaids gan skolai, gan tiem, kuri savus ģēnijus, tā teikt, audzina arī mājās. Bet vēl tāds, nu, pat grūti pateikt, cik nozīmīgs arī šis izdevums varētu būt. Latviešu karavīri 18. Gadsimta Zviedrijas armijā. Un autors ir pēc izglītības vēsturnieks Arnis Koks Jumitis, kurš interesējas par tādu lietu, par tādu nozari, kuru saucās uniformoloģija. Un par latviešu militāro vēsturi jau nekas daudz nav izdots. Šeit ir Ziemeļu karš. Un latviešu karavīri Ziemeļu karā. Ziemeļu karā lielāko Kārļa 12. Armijas daļu veidoja Baltijas tautas. Un grāmatā tas vērtīgākais ir ne tikai te, ka te ir avoti un te ir brīnišķīgas kartes. Visu līdz pēdējai nošuvītei podziņai ir izzīmējis vēsturiskā žanra mākslinieks rekonstruktors Nikolais Zubkovs. Viņš esot starptautiski pazīstams krievu mākslinieks rekonstruktors. Par šo grāmatu tikai lūdzu neizstāst visu, jo mēs viesosimies grāmatas atvēršanas svētkos un par šo vairāk arī runāsim raidījumā dzīvību. Un vēl ir jāpriecājas, ka ir nākusi klajā grāmata par Kārli Stārastu, koktēlnieku saucās Koks Stārasts. Sarakstījusi grāmatu ir mākslinieka meita Lilita Maija Klinkerte. Kāpēc Koks Stārasts? Kārlis Stārasts kā tēlnieks strādāja tikai kokā. Grāmatā ir laikmeta raksturojums, turklāt teksts ir gan latviski, gan angliski. Ir mākslinieka daļrades analīze un atspoguļojums, un ir arī Kārļa Stārasta darbu katalogs. Bet no uzvārda Stārasts mēs varam droši pāriet uz šo. Es to sauku par spēka grāmatu. Jā, Margarita Stāraste. Brīnums zemes pasakas. Arī par to mēs stāstīsim atsevišķā raidījumā, bet es nevaru nociesties nepateikus, ka šajā grāmatā ir ļoti, ļoti daudz aizmirstas lietas, vai varbūt pat pilnīgi neredzētas lietas, kuras ir bijušas žurnālos, zīlīte, padomju Latvijas sieviete, vēl arī tādi seni aizmirstāki darbiņi. Un bez šīs lielās grāmatas ir nākus klajā arī tāda mazāka. Agnijas Barto, rotaļlietas ar Margaritas Stārastes ilustrācijām. Nu, principā viena no šīs grāmatas bildītēm ir uz šīs grāmatas vāka. Tātad divas grāmatas, mazāka lielāka, ar Margaritas Stārastes ilustrācijām. Un šeit ir arī, protams, Margaritas Stārastes teksti. Nu, man liekas, nedēļa ir bijusi ārkārtīgi bagātīga. Ražīgi, jā. Nozīmīgas grāmatas ir iznākušas un labas idejas mēs palaižam tai uz to vasaru. To mēs vēlam, novēlam, bet ja jūs vēlaties pilnveidot sevi gan ikdienas dzīvē, gan karjerā, jums ir jāatbild pareizi uz manis tūlīt uzdoto ekspres konkursu. Tāpēc tagad ekspres konkurss. Un lūk arī jautājums. Par ko strādā grāmatas 25 bībliski panākuma likumi autors Viljams Duglas? Zvaniet 25418418, tas, kurš pirmais pareizi atbildēs, iegūs šo grāmatu sev kā balvu. Tas šajā redzījumā arī viss. Mēs tiekamies jau nākošajā grāmatā ceturtdienā, kad mēs būsim klāt šīs grāmatas atvēršanas svētkos Latvijas kara muzejā. Lai jums jauka nedēļa!